Ej, nos, draugi. Sirsniņā klopējās. Blin. Iedzeram tēju. Ieliekam patīk. Bet man kaut kas ir kausā. Čau, labrīt visiem draugiem, rakariem, sekotājiem un visiem, kam patīk šis hobijs. Bišķiņi vējš pūs, cerams, ka jūs man dzird, bet es atbraucu uz savu iecienīto vietu. 5 metru tramplīns, 10 metru tramplīns. Parasti es nirsu pa to pusi, bet šoreiz mēs pabrādāsies ar Devus 2 kausiņu. It kā te esot martā. Es nezinu, kurā mēnesī tur bija martā, man liekas, nosusinējuši un tīrījuši no aļģiem šitē. Bet man maz ticās, jo es, ka nir tur bļinā dziļumā vispār bija tās zāles pa pilnā. Nu, vot, vējš pūš, jā. Teikšu, ka vienmēr piesekojam. Liekam patīk, padalāmies ar video. Pārējie arī redz, kā latvieši Dānijā roka. Rakars Dānijā. Nu ko, satiekamies ūdenī un skatāmies. Turam īkšķis. Nu tā, draugi. It kā te ir aļģis, esot tīrīts. Bet, man liekas, nekas nav tīrīts, te pils ar zālēm. Tur kaut kur tai pusēs ienāca, izgāja tādu līkumu. Salasīja kaut kāds 3 korķīši. Gribēja, ka šito malu noiet, pieiet te pie tām alumīnija trepēm. Un te baigi skan. Tās treps baigi skan. Bet tā Devus es jūtu, ka ir kaut kas maliņā. Kaut kas blaks ir un pacēlu uz pirmo. Bet es viņu meklēju. Un nevarēju atrast. Bet es pamanīju kaut ko. Tā, šitā izdarīs. Tā es varu nofilmēt. Tā, jūs redz, draugi. Jūs redz, draugi. Riņķīts. Aha, neko cilvēki jau nāk peldēties. Bet man ir pirmais riņķītis. Un tepat pie trepēm. Ja konkurenti bijuši, tad baigi grūti paņemt, tas treps bļauja. Ja viņas ir ņirža veika, laikam nevis alumīnija. Bet pirmais riņķītis ir un es domāju, ka tas ir sudraba. Kaut kā tā. Ņemam ciet un rokam tālāk. Tā domā, ka esi dūlis. Bet cilvēki jau peldās. Cik ir pulkstens? Cik ir jau no rīta? Nā, cik mums rāda Devus? 7 minūtes pāri 5. Tie no tusiņi. Nu tā, pie tām trepītēm bija viens grezentīši. Atradu vēl pāris korķīši. Nu nekā, meklējam. Gredzens ir, tas jau priecē. Atkal mums ir signāliņš. Es jau domāju, ka korķīts. Bet iekšā stūrītī. Vo, reku var redzēt. Reku. Hejā. Tas ir gredzentiš bijis. Tas ir bijis gredzentiš. Jā. Proves neredz. Bet otrais jau. Baigi čābīgi skanēja. Bet neko, ņemam ciet. Man liekas, ka otrais sudrabiš jau. Tā kā brauciens ir izdevies. Var teikt, sākums arī labs. Bet parasti tev ir tā, ka pirmie un pēc tam visu dienu nekā nav. Labi, ņemam ciet. Te mums bija ritīgais zelta signāls. Rītīgākais zeltnieks. Tie, kas roka Devus. Devus 2 sevišķi, tie zina. Ka ņirži veika uzgrieznītas skrūvīt. 45, 46. Rītīgs zelta riņķīts. Bet šeit tev. Nu nekā, saimniecībā noderēs, draugi. Ņemam ciet. Atkal viens rītīgais zelta signāls. Jūs redz, jā? Tā. Redzēju,
Kaut kāds hamuts, klemmi kaut kā. Sadzīvē noderēs. Es te pats staigāju ar tiem kokiem. Reku, tur tiem šnoriem ir tāds pats līdzīgs. Pievilkts. Labi, ņemam ciet. Mazišs signāliši bija. Ilgi meklēja. Visu laiku likās, ka krīt ārā. Mums no kausa. Bet beidzot sadabūja. Vispār rokās varēs paņemt viņu? Jā, var. Redzēju, ko? Tā. Maziņa sirsniņa. Ir. Maziņa sirsniņa. Un te aizmugurē provus arī ir, draugi. Tos mēs bildēs apskatīsies. Mazs bijis medaļoniši vai auskarīši. Ot tā kaut kā. Es te pat grozās vēl gar šitiem mirtiem. Un ir jau atkal sudrabiši. Labi, ņemam ciet. Tas tik priecē. Rokam tālāk. Man bija signāls tāds. Un reku ūdenī. Blin, negribas bāzt to kameru ūdenī. Bet es kaut ko redzu. Ciek, es iebāzīs kameru ūdenī, te jūs neko nedzirdēs. Bet tūlītās izceļam kopā. Man liekas, ka tas ir. Redzēju, kā paņēmu uz pirmo. Hejā. Tik pie acenēm. Nobok bērniņam pazuduši noteikti. Kāds puika peldējies un pazaudējis. Tās izskatās bērni. Nu neko. Traumīti. Nu neko, ņemam ciet. Liksim kolekcijā. Bet puika noteikti bez brillītēm aizgāja mājās, jo izskatās pēc bērnu brillītēm. Bet nav stiprs arī. Varbūt kaut kāds dekoratīvās. Smukumam. Atkal bija rokamais signāliši, draugi. Un jūs redz? Re, kāds mazs kakuts. Blin. Te kāds ūdens mēlis paliekam ar uzroki. Bet šis ir no kaut ko smukums. Redzēji ko? Bet tīrākais sudraba signāliši. Labs. Varbūt kādai roksprādzei. Ņemam ciet. Ritīgi labs signāls bija, draugi. Labais bija ritīgi. Un es domāju, nu tam ir jābūt kaut kam. Un jūs redzēt, paskaloju. Un man ir riņķīts. Blin, šitas labi skanēja. Jo. Mēlis ir kā vēlis. Bet man liekas, ka tas ir sudrabs. Blin, interesanti. Labais, ne? Kurais jau trešais? Trešais šodien jau. Neredzēs provīt. Te bija atbraucis komūnu vecs. Tie, kas apsaimnieko. Viņi teica, ka katru gadu nolaižot šito dīķi. Bet redz, krīt nost. Es viņam teicu, ka es sameklēju te veselu čupa pudelēm un korķiem un visu kaut ko es. Nu ir jau riņķīši arī trāpās kaut kāds smukumu. Viņš man teica, traktie jaunieši. Vieglāk iemesti ūdeni nekā konteinerā. Bet viņš teica, nu pa to viņi arī tērē 1 miljonu gadā. Apsaimniekotāji. Bet šis labs. Skanēja ritīgi tā pēc grāmatu. Labi, nav kur runāt. Ņemam ciet un tev vēlāk apskatīsies. Te bija labs signāls. Es jau domāju, ka riņķīts atkal. Bet jūs paskatās, ko tie pīpmaņi dara. Iemetuši savu pīpu ūdenī, bitīt matās. Redzēju ko. Labi patīrīs. Pēdējie dūmi ievilki. Un ūdeni iekšā baigās cūks, ne? Labi, ka tāds rakars no Latvijas ir. Kas te bišķi patīra. Ej, nost, signāls bija 39. 39. Britīgākais folijas. Blin, nu tas būs bižuks atkal. Tas būs. Ej, tu nostrauki. Nu davai. Blin, nu smaksi. Krās ir. Tā. Jā, tas ir bižuks.
Un akmeņi izkrituši. Ej, tu nost. Nē, nav nekur nekas. Nav. Dulliet cilvēki, kā jūs ar šitādiem staigā? Ej, tu nost. Man nav ko teikt. Nemāk es filmēt šitādos gadījumos. Bet šitāds muku rokspāds ir īstajā krāsā. Un... redz, aiztais ciet. Oh! Iekrita kā ūdenī. Reku smuku guļ, redz. Ej, tu nost. Labi, vēlāk, kad nu paskatos, kur vēl labāk, tā kā pēc grāmat, ne? Ej, tu nost. Labi, pietiek priecoties, ņemam ciet bižutēriju kastītē iekšā. Ja tur nav nekāds cipars, bet man liekas, ka nav. Man liekas, ka nekā. Ej, nost. Vismaz būtu bižutērijas firma ieklopēt. Bet te jau pat palobījies kaut kas nost, reku. Nē, tu līdz patīris, tur kaut kas ir. Nē, tur nekas nav. Redzēji? Buļin, labi, nošansēts. Nu labi, viens akmens izkrits. Nu nav nekur nekas virsū. Nu nav, mait. Buļin, man vajag cipariņu 5, 8, 5. Un diena izdevusies. Groza negrāz. Groziņ, kā viņi grib. Buļin, kādam ir tā ļaunā aci. Noskauts, un man tās prāvas nenāk. Labi, somiņā iekšā rokam tālāk. Buļin, nevar pat somiņā ielikt. Staigā mans te. Do virsū. Nebija signāla, vien kapiķi izrak pāris korķis. Un te bija kā viens stiprais signāls, un te jūs redz, draugi. Šitas jau bija jau galvenais 90 pēc cipariem. Jū! Paskaties, ko mēls. Poga nolupinās. Blin, tas ilgtei stāvēs. Patīrīs biški. Redzi? Kāds smokuls. Bet tas, man liekas, ir bižuks. Vējš pūš. Jūs man dzird, nedzird, bet man liekas, ka tas ir bižuks. Ritīgi bižutērijas kāds. O, labi, riņķīts ir. Uzreiz varētu dzirdēt, ka ir. Piu, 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 piu. Buļļau, ka prieks. Ņemam ciet. Kaut kas mums ir atkal. Kaut kas ir kausiņā, draugi. Tas izskatās pēc kaut kā auskars bijis. Melis kā vēlis. Bet neskanēja kā sudrabs. Kaut kā dobs kāņi bija tāds. Tieviši, sūdiši. Neko darīt. Jāņem ciet. Nezinu, man liekas kā auskars, ne? Labi, pēc tam paskatīsies. Augsts paliek, ūdens boiga augsts. Cilvēki peldās. Mans te do virsū. Es tā mēģinu tā sistemātiski, zigzagā, apaļveidā. Nokaplēt visu. Izlīd ārā mans no tā ūdeni. Un te ir viss, ko sakaplēt. Kaut kāds 2,5 stundas nodeva. O, jā. Nu viss pa biškam. Rokas izmirkuši. Bet šis ir sudrabišs. Tā, tas ir sudrabišs. Šitais arī sudrabišs. Tā, nākošais. Šitais es nezinu, kas ir. Mēs ieliks bildes pēc tam. Kas vēl mums tie ir? Reku. Šitas baigs. Jūs redz. Rītīgā bižutērija. Bet kā jau riņķīts, tas skan uz urrā. Tā. Šitais ar draugi. Varētu būt sudrabiši. Mājās patīrīs, tā paskatīsies. Pīpētais. Puiki. Žēl kāds puiki vai kāds bērnišs. Brillīts pazaudējis. Mans atrada kapiķi. Nirža veiks skrūvs.
Tā, man bija vēl kaut kur, man liekas, bija kaut kas vēl draugi. Šī tāds vēl. To ar vēlāk mēs paskatīsies. Patīrīs. Bišķi nosal šodien. Bet šis kaut kāds auskars ir bijis. Es nezinu. Tā, bija tāds medaļoniš, ne? Kur ir tāds mazīš sirsnīgs? Šī tāds vēl bija. Arī no smukumiem varētu būt uz sudrabiņu velti. Nezinu, kas tas pa bļembaki. Tā. Viss kaut kas. Pagaidiet, ko tu? 2 baterijas. Reku ieva. Reku. Šitas ir arī sudrabiši. Sirsniņi tāda. Bijis vai pie Auskara vai kur. Reku provīts, jā. Šito es redzēju. Vot. Mirža veiku uz uržā. Un tā man šitāds, draugi. Rokas prādzīt. Bet te Dānietiem bērniem noteikti. Zirgiem patīk, jā, šitas tā kā zirgiem, tas mutē, ko liek tie dzelži. Kādam mazajam jātniekam. Un tas šitas bija. Ej to nost, nu tā kā pēc grāmatas. Nu kur vēl labāk. Bet piever acis tas, kam skauž. Jo noskaud man to provu noteikti. Nu nav neviens cipars, lūru un gros, kā grib, bižotērija. Ot tā, nosals ir bišķiņi, ko darīt, augst vasar šovasar arī Dānijā. Nu, ot, pievienošu bildīts. Tāds mans šodienas raciens, kā tā ir, vienmēr nevar būt kā ir, jābūt ir šitā, kaut kā tā. Nu, teiks, ka vienmēr ejam rokam rādam un satiekamies jau nākošajā video.